Tāpēc lūdzu, cienījamas sievietes, novērtējiet sevi, novērtējiet savu potenciālu. Aktīvi stāstiet par saviem sasniegumiem, izrādiet iniciatīvu. Un uz jautājumu, vai tu varētu, lūdzu, sakiet jā. Un pēc tam paprasīsiet saviem dzīvesbiedriem, lai jūs labāk pārdalītu tos mājas pienākumus, jā, lai jums ir laiks veidot arī savu karjeru un realizēties arī tur. Cik sen jūs sūtījat CV uz augstāku amatu? Varbūt ir pienācis laiks.